Čau, es esmu DJ Kablito, es spēlēju Jelgavas SCD. Mans dārgais draugs Oskar, kāds šokar jūties? Pozitīvi. Pozitīvi? Jā. Kādā ziņā? Labi balīgi. No alkohola tas ir? Nē. Reāli, tad garstāvot, ja visi atnāks uz samantas tīns, lauri reinīgi dubstep, tad viss būs jauki. Cerams. Cerams. Dosimies tālāk. Labs vakars, man dārgie draugi, kā jūtamies? Ideāli. Kāpēc? Tāpēc, ka labs klubs, labs bārs, labs, labi draugi, vienkārši ideāli. Cerams. Man patīk, ka DJs mums klausa. Jā, DJs ir ideāls vienkārši. Paldies. Vai tu šeit šogar ieradies pozitīvi emociju meklējumos? Protams. Kāds ir tavs domas pēdējās 10 gadus klimatiskajām izmaiņām Dānijā? Dānijā. Es esmu bijis Dānijā, tātad viņiem ir līdzīgs klimats kā mums, bet, protams, valstī labāk ekonomiskā situācija. Cilvēki nemēģina uztaisīt pašnāvību. Aizveries, paldies. Motherfuckers claiming that they voted bank, but steady talking shit in the whole tank. First you wanna step to me, now your ass screaming for the deputy. They sing ya, the Charlie Baker, Denver Rock. Now they running up in your slum. You're gone. Used to be the. Šī vakara intervija sadarbībā ar Jelgavas SCD. Aiziet. Izvēlies vienu no trijiem. Lesija, Čārlijs, Rintintins. Kur tu izvēlies? Lesija ir suns, Čārlijs ir mārkiņš, to trešo es pat nezinu, laikam Lesija. Lesija, Čārlijs, Rintintins. Lesija ir suns, Čārlijs bērnīts, Rintintins arī suns. Tu izvēlies? Lesija! Kāpēc tu izvēlies Lesija? Tāpēc, ka man šodien dzimšanas diena. Un kāpēc Lesija ir saistīta ar tavu dzimšanas dienu? Tāpēc viņa arī tad dzimus. Apsveicam. Paldies! Izvēlēties vienu no trījiem. Tu! Lesija, Čārlijs, Rintintins. Rintintins. Lesija. Čārlijs. Lesija. Kāpēc Lesija? Māti. Kari. Māti. Kāpēc Čārlijs? Jo viņš ir mērkaķis. Pareizi atbild. Ko tu domā par delfīniem? Daudz ko. Viss labo. Kā piemēram? Nezinu. Ok. Izvēlēs vienu no trijiem. Lesija, Čārlijs, Rintintins. Rintintins. Kāpēc? Nezinu, interesants nosaukums. Esmu pārāk okay. Daudz iedzērus. Ko tu darīt, ja tu nomiri? Sadzīvotos, paļu gomu. Dzīvot visu mūžu. Labi izvēle. Paļu gomu. Izvēlēs vien. Lesija, Čārlijs vai Rintintins? Čārlijs. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš bija seriālā divi pusi vīri. Un ko tu darīt, ja Čārlijs nonāk krustcelēs? Krustcelēs? Viņa blaku sevē būtu sieviete. Izvēlēs vien no trijiem. Lesija, Čārlijs vai Rintintins? Lesija. Kāpēc?
tu zini, kas ir Lesi? Jā, suns. Viņa izglāba daudz ko seriālā. Jā. Vai tu zini, kā savs puika, ko viņa izglāba? Neatceros vairāk. Vai tu neliekas, ka šis puika ļoti neveikls? Jā, pīzlis, vai ne? Bija, vai ne? Tu esi veikla? Kā kurā situācijā? No 1 līdz 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No vēl galvā superkrūtezīti. Lētāku šmīgu.